Re, viss ēters ir te! Militāri eksperti norāda, zibens karš Krievijai nav izdevies, bet par ko liecina Krievijas taktika un ar ko jārēķinās, to jautāšu tūdaļ bijušajam Nacionālo bruņoto spēku komandierim, atvaļinātam pulkvedim Jurim Dalbiņam. Mums ir izdevies pievienoties tiešādē attālināt. Labrīt! Labrīt. Šorīt ir saņemta ziņas, ka sīvas kaujas notiek Harkovā. Krievijas armijas spēki iebrūk pilsētas centrā. Nāk signāli, ka centrā ir manīta Krievu karaspēka tehnika. Tā ir bijusi pagaidām viena kolona, par kuru ir ziņas. Ko nozīmē tas, ka Krievijas spēkiem izdodas iekļūt pilsētā, ieņemt pilsētu? Jebkurā gadījumā tas nozīmē to, ka Krievija ir mainījusi savu taktiku un to ir piespiedusi izdarīt Ukrainas puse ar savu sīvo un prasmīgo pretestību, lai sasniegtu kaut kādus mērķus. Šobrīd Krievijai no savas puses ir jāiesaista masīvāki spēki uz savu zemes, līdz ar to notiek masīva artilērijas izmantošana. Nu, un kā mēs jau esam informēti, ir notikusi arī neselektīva ieroču izmantošana, tātad minmetēju mīnas sistēmas grad, attiecīgās kasešu bumbas, kas ir starptautiski aizliegtas ieroču sistēmas. Un tas nozīmē tikai vienu, tiek izdarīts spiediens arī uz civilajām struktūrām, uz civiliedzīvotājiem, un šeit ir lieli zaudējumi. Faktiski ir uzsākta fāze, kurā ļoti daudz, var teikt, tiks pastrādāt kara noziegumi, kas ir pret arī kara vešanas likumiem. Tad jā, Krievija ir saskārusies ar sīvu pretestību. Lielajās pilsētās notiek diversantu karš. Par ko liecina Krievijas taktika, ja to vērtē no pirmās kara dienas? Kā jūs to raksturot? Nu, pirmā kara diena, kā jau Rostok kungs ļoti precīzi visu arī raksturoja, tātad ātri precīzi uzbrukumi militārām un valdības infrastruktūrai, zinām panikas radīšanu un piespiest attiecīgu sabiedrību nepretoties un pārņemt šo te kontroli un veikt valdības gāšanu, kā rezultātā ir iespējams veikt demokrātiskas pēdiņās vēlēšanas zem ieroču stobriem un panākt savu līderi, tā sakot, ievēlēšanu. Šī taktika ir izgāzusies, tad ir nākošā fāze, kas jau faktiski ievilkus Krieviju ļoti asiņainā un nepatīkamā konfliktā, kā Ukrainas teritorijā, tā visā pasaulē un arī savā valstī, jo, ja mēs esam dzirdējuši par mobīlo krematoriju darbību, tad jūs varat saprast, ka nu, arī Krievijas vadība nav pārliecināta par to, cik vienkārši vai cik, kā sakot, atbalstoši tiks uztverta viņu karavīru bojājai svešā teritorijā. Jā, tieši par šo mobilo krematoriju es gribēju jums arī vajadzēt nākamo jautājumu. Mobilā krematorija nozīmē to, ka zaudētie Krievijas spēki, par kuriem, protams, mēs varam tikai minēt un secināt no Ukrainas paustā, jo Krievija šādas ziņas līdz šim nav sniegus, bet tas nozīmē, ka tie karavīri, kas būs krituši Ukrainā, viņi nenonāks atpakaļ savā dzimtenē zārkos, viņi tātad tiks apbedīti, kremēti, darbosies šī mobilā krematorija. Tas nozīmē, ka mēs nevarēsim spriest par Krievijas zaudējumiem šajā karā un vecāki vienkārši saņem ziņu kaut kur Krievijā, ka dēls ir zaudējis dzīvību aizstāvot valsti un viss. Jā, es domāju, ka jūs precīzi arī to pateicāt, jo vissmagākā krava ir krava 200, tātad šis cinka zārks, un Krievijas vadība nevēlās, lai viņu sabiedrība precīzi uzzinātu, kur tad ir palikuši viņu dēli, kur ir sūtīts uz Ukrainu, jebkura karot. Bet jāsaka tā, ka nu, arī no karavīra viedokļa, jebkuros karos, un arī faktiski tas ir starptautiski pieņemts, ka karavīrs, ja viņš ir kritis, viņš tiek apglabāts šā vai citādi, izrādot viņam cieņu un godu, un arī reģistrējot un dokumentējot vietu, kur viņš ir paglabāts. Nu, šo situāciju es nezinu, kā var pat paši Krievijas karavīri, tā sakot, saprast, izprast un attiekties. Tur nav nekā vairs no cieņas pret karavīru, pret virsnieku, vienalga pret kādu
bruņotu vīru, kurš aizstāv savas valsts intereses. Tas, ko mēs arī redzam daudzajos video, kas ir redzami televīzijā, sociālajās tīklos, ka karavīri saka, ka nezin, uz kurien viņi ir devušies. Tā tas varētu būt, ka tā ir normāla militārā prakse. Neteikt, kurp ir jādodas, vai tā rīkojas tikai Krievijā. Jāsaka, ka katrs karavīrs, teiksim, vada līmenī netiek droši vien arī nekur citur informēts par to, kādas ir lielās strateģiskie mērķi uzdevumi tā tālāk. Viņš tiek informēts par savu veicamo uzdevumu, bet jebkurā gadījumā, lai armijā panāktu attiecīgu kaujas garu un vispār, jo tad ir šai te informācijai jābūt par šo te mērķu taisnīgumu nosakot no komandiera puses, kuri sūta šos te karavīrus uzbrukumā. Šāda praksa nav pareiza, nav atbalstāma, un jebkurā gadījumā tā ir maldinoša, bet arī domāju, ka tā ir ļoti kaitīga pašiem uzbrucējiem, jo viņu karavīru morālais, sakot, sagatavotības līmenis vai pārliecība par to, ko viņi dara, var sabrukt ļoti ātri šādā veidā. Jūs pirms mirkļa raksturojat, kāda ir bijusi Krievijas taktika gan kara pirmajā dienā, gan jau tagad, kad mēs varam teikt, ka trīs diennakts turpinās kara darbība. Bet kāds ir jūsu viedoklis, kāda varētu būt Krievijas turpmākā stratēģija, kam mums visiem būtu jāgatavojas turpmāk? Es domāju, ka, protams, Krievijas galvenie mērķi nav mainījušies, ir tad pakļaut Ukrainas teritoriju, ieņemt to un veikt attiecīgās darbības, lai tiktu izveidota viņiem pakļauta valdība, var teikt, organizējot vainu vēlēšanas vai kā citādi, veicot šīs teritorijas pārvaldību. Taču viņiem ir jārēķinās ar pasaules reakciju, kā tā būs, un es domāju, ka visai pasaulē būtu jādara iespējamās lietas, kādas ir mūsu rīcībā, lai Krievijas sabiedrība tiktu informēta par šiem te kara noziegumiem, par noziegumiem arī pret viņu pašu karavīriem. To, ka tas ir iespējams, nodemonstrēja šī te hakera grupa Anonymous. Tas ir informatīvais karš attiecībā pret Krieviju tieši Krievijas iekšienē. Nu, un šī te tālākā Krievijas darbības, kas saistīts ar nu, teiksim, darbībām karalaukā, es domāju, ka tur varētu mēs paredzēt, ka tie būs vēl masīvāki, neselektīvi uzbrukumi visai teritorijai, visai infrastruktūrai, civiliem objektiem, lai mazinātu Ukrainas tautas kaujas garu, jo šī situācijā Ukraiņa reaģējot uz situāciju, kāda ir izveidojusies, paši reaģē precīzi pretim tām darbībām, ko veic Krievijas bruņotie spēki, lai mazinātu viņu iespēju virzīties uz priekšu. Ar vienvārdu sakot, Ukrainā uz Krievijas armiju šauj katrs krūms, ķieģelis, vienalga aka, jebkurš objekts, jo Ukraiņa pretojās visā frontē. Jūsuprāt, kas varētu būt tie paši izšķirīgākie pavērsieni, no kā būs atkarīgs turpmākais notikuma attīstības scenārijs? Liekas, ka šī gadījumā, protams, mūsu visu cerības un domas ir atbalsts Ukrainas bruņotajiem spēkiem un visai viņu tautai, kura pretojās ar ieročiem rokās. No mūsu puses tas ir nepieciešamās darbības, kas ir finanšu sektorā starptautiskajā un, protams, ļoti nozīmīgas ir šīs te kara materiāla piegādes. Enerģetiskās piegādes, kaujas, municija, ieroču sistēmas, lai Ukraiņi varētu realizēt savu aizstāvību. Jūsuprāt, un noslēdzot, kādi ir veidi, kā apturēt Putinu, vai tādi vispār ir, eksistē? Mums nevajadzētu būt pesimistiem, viņi ir, jā, bet uz šobrīd šie ieroči, var teikt, atrodās visu mūsu kopējās rokās. Tas ir šīs te sankcijas nostāja un, teiksim, šīs te vides radīšana pasaulē neiecietībai pret šādu veidu kara noziegumiem. Bet galvenais ierocis un pats stiprākais ir pat Krievijas tauta un sabiedrība. Nu, es nedomāju, ka viņi ir gatavi, un to pierāda arī attiecīgi cilvēku reakcija Krievijā, kur tiek masveidā apspiesta, kas ir pret kara tālāko vešanu. Viņi ir tie, kas var pasauli atbrīvot no šī te diktatora. Tas pats attiecās arī uz Baltkrievijas prezidentu Lukašenko, nelikumīgi ievēlēto.
Paldies jums par šo sarunu. Tātad atgādināšu, ar mums sarunājās Jūris Dalviņš, bijušais Nacionālo bruņoto spēku komandieris, atvaļināts pulkvedis. Paldies!